Labvakar, draugs! Vai tu esi dzirdējis par vecmāmuļu vārnu un viņas sudraba kaklarotu? Nē, tūlīt pastāstīšu. Lēns rīta vējš ciemat kokos šķirstīja lapas. Gaiss bija viegls un mīksts kā zīts. Katrs darīja savu darāmo. Kaķēns Miks sēdēja mājas priekšā uz sola un pārkrāsoja zaļo makšķerskātu. Vāvrens Toms stāvēja blakus un palīdzēja ar padomiem. Pirmoreiz uzklāja ļoti plānu kārtiņu, citādi krāslobās nost. Pats zinu, pats esmu mācīts, Miks lielījās, bet man jāsteidzas. Vai neatceries, ka vecmāmuļu vārnā apsolījās mūs šodien vest uz lielo mežu zemenēs? Pēkšņi Miks un Toms pacēla galvas. Uz ceļa bija dzirdama tāda kā skriešana. Tūlīt ar noklaudzēja dārza vārtiņi, tajos aizelsusies parādījās vecmāmuļu vārna un izmisīgi puskliekšu stāstīja. Vandai vālodzē toreiz bija pilnīga taisnība, kad viņa stāstīja, ka pasaule esot zagļu apsēsta. Vecmāmuļa ievilka elpu un turpināja. Dienas laikā pazudusi mana kakla rota, dzintars sudrabā. Gribēju šovakar ieciemos pie māsas meitas Karīnas. Tā taču jāizgreznojas. Nav. Kakla rotas nekur nav. Nozakta, nozakta. Vāvrēns Toms un kaķēns Miks steidzās uz vārtu pusi, bet vecmāmuļa jau bija prom. Raķetes ātrumā viņa apskrēja visus ciemata dārzus un tur iesvieda kliedzienu. Dienas laikā nozakt mana kakla rota, dzintars sudrabā. Kad vārni skrēja atpakaļ, pie Mika vārtiņiem pienāca vectēvs Kurmis un mierīgi sacīja. Lai Miks un Toms palīdz meklēt, varbūt kakla rotu esi nevietā nolikusi. Skaidrs, ka todien nekāda zemiņa lasīšana neiznāca. Miks un Toms līdz melnai tumsai rūpīgi pārmeklēja visas 100 vecmāmuļas vārnas atvilknes un 20 kārbas. Kakla rota neatradās. No tās reizes pagāja nedēļa, vecmāmuļu vārna atlika ogošanu no vienas dienas uz nākamo un tikai vaimanāja. Vandai vālodzē taisnība, visu pasauli apzaks. Tomam un Mikam pacietība bija galā. Cik ilgi var gaidīt? Nu, jau otro dienu abi draugi neatkāpās ne soli no vecmāmuļas vārnas, staigāja viņai visur pakaļ un ik pa brītiņam viens vai otrs iejautājās. Kad iesim zemenēs? Neizturēja arī vecmāmuļu vārna. Man ir apnicis ne tikai klausīties, bet pat paskatīties uz jums. Pasauciet Vivitu un ejam. Urrā! Iesaucās kaķēns Miks un aizskrēja pie mazās bezdalīdziņas Vivitas. Ne jau visur mežā ir zemenes, ne pavisam nē. Tās aug saules pusēs stigumalās, sausās meža norās un nepārāk vecos izcirtumos. Tikai šīs vietas jāzina atrast. Vecmāmuļu vārna, bieži lidojot pāri koku galotnēm, mežu pazina tikpat labi kā savu lielo tirgus somu. Stigas malā neredzēja nevienas ogas, Mikam tūliņi dūši papēžos. Būtu nākuši pirms nedēļas, tad dabūtu zemenes. Gar stīgas malām prātīgs ogotājs pat necer, ko dabūt, jāmeklē slepenākās vietās, teica vecmāmuļu vārna un veda ogotājs tālāk, kamēr nonāca pie izcirtuma. Kas tad tas? Miks brīnījās. Ap celmiem šķita izklāti mazi sarkani paklāji. Ogas, ogas, bezdalīdziņa Vivita priecīgi lēkāja. Ogotāji vispirms ēda un ēda, kamēr ogas likās negaršīgas. Miks pateica, es laikam nekad vairs neēdīšu meža zemenes. Piedušies, sāk lasīt grozos. Necik ilgi nepagāja, un tie jau pilni. Vienīgi Mikam nedaudz pāri pusei. Pats viņš paskaidroja, es nemaz negribu vairāk. Kur tik daudz ievārījumu likšu? Pieliekamā nebūs vietas. Māju pejot ogotāji tikko nonākuši uz lielās stigas, izdzirdi starp kokiem švīkstoņu. Kaut kas nolēdās viņam priekšā. Ā, Žagata žvadzinātāja. Sveiki, mīļie! Pagriezusies pret vecmāmuļu vārnu, Žagata vienā laidā nobēra. Vai, draudzinīt, ka es tevi izmeklējos pa ciematu, te gan necerēju satikt. Ko tik steidzīgi vajadzēja? Aizmiru sadot kaklarotu, ko tu man dzimšanas dienā palienēji. Jau sen kā ar to nēsājos, žvadzinātāja sniedza kaklarotu vecmāmuļai. Dzintars sudrabā, Toms izsaucās.
Vecmāmuļa vārna paņēmusi savu dārgumu, pirmā mirklī nemaz nevarēja parunāt, bet bezdelīdziņa Vivita nočukstēja. Ir gan brīnumi. Miks pārsteigumā sasita ķepas, un groziņam, kur viņš turēja, gribot negribot, bija jānokrīt pie kaķēm kājām. Skaidrs, ka tas apgāzās un nogas priecīgi palēkdamās izbir zālē. To neviens nepamanīja, pat Miks arī ne. Ko jūs brīnāties? Žagat žvadzinātāji nevarēja saprast. Mēs neko, kaunīgi atrunājās vecmāmuļu vārna. Nu tad es laižos. Žagat savicināja spārnus un pacēlās gaisā. Kad Žagat bija jau prom, Miks, Vivit un Toms ziņkārīgi apskatīja kaklarotu un pat bīgi aptaustīja. Un tikai tad, kad kaklarota greznoja vecmāmuļas ilgan pelēko jaku, visi ieraudzīja Mika apgāsto kurvi un palīdzēja salasīt izbirušās ogas. Šodien bez zemenēm ir vēl viens liels iegūms. Atradās pazudusī kaklarota. Toms priecājās. Bet vecmāmiņa vārna domīgi sacīja. Vislabākais ir tas, ka vālodzei Vandai tomēr nav taisnība. Patiešām nav. Novēli visiem labajiem ļaudīm, putniem un zvēriem ar labu nakti un čuči. Jauku sapnīšus.